VFS Films, Latvijas televīzija un Valsts kultūra kapitāla fonds piedāvā. Otrā pasaules kara pēdējais gads. Hitlera dienas ir skaitītas, bet Latvijas liktenis miglātīts. Pāri jūrai, caur tumsu un nāves briesmām, glābjas bēgļu pārpilnas laivas. Kas bija pie airiem un motoriem? Kurzemes laivu vīri. Latvijas varoņu stāsts. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. No visiem kara bēgļiem Zviedrijā patvērās maza daļa. Vien 4,5 tūkstoši. Vācijā pāri par 100 tūkstošiem. Jūras ceļš bija smags visiem. Bet uz Zviedru salām div tik, jo to centās nogriezt abas okupācijas svaras. Šo bēgļu glābšana bija lielākais Latvijas pretošanās cīņas panākums. Par to jāpateicas nevien politiķiem, kas to plānoja, bet jo īpaši pārdrošajiem šī darba veicējiem, vienkāršiem ļaudīm krastā un jūrā, kas riskējot ar savām dzīvībām, glāba tūkstošiem citas, arī to pašu politiķu dzīvības. Arī lielās politikas interesēm te bija nozīme. Var teikt, ka masveida bēgšanai uz Zviedriju ceļu pavēra triju valstu interešu sakritību. Pašas Latvijas, Zviedrijas un ASV. Par mūsu valsts neatkarības atgūšanu cīnījās 43. Gadā izveidotā Latvijas centrālā padome. Tā pārstāvēja daļu bijušās demokrātiskās Latvijas politisko spēku. Plāns bija rietumos izveidot trimdas valdību un uz Zviedriju kā tuvāko rietumvalsti pārcelt Latvijas politisko un intelektuālo eliti. Tieši tā, tikai eliti. Plašu tautas masu evakuāciju centrālā padome uzskatīja par nepieļaujamu. Zviedrijai šāds plāns patika, bet ne jau tāpēc, ka tā alktu atbalstīt neatkarīgas Latvijas atjaunošanu. Kā neitrāla valsts, Zviedrija oficiāli bija atzinusi Baltijas iekļaušanu PSRS un ieņēma visai prosovietisku nostāju. Bet neoficiāli baltiešu bēgļus izmantoja spiegošanai. Zviedru varas iestādes pratināja visus pārbēdzējus, lai iegūtu informāciju par nacistu un padomju militārajām pozīcijām otrpus jūrai. Tiesa, lavierīgie zviedri arī piekodināja nevest pārāk daudz bēgļu un atbraukušajiem nenodarboties ar politisko aģitāciju. Visbeidzot, Amerikas intereses. Prezidenta Roosevelta dibinātās karabēgļu padomes mērķis bija dabot ārā no Baltijas politiski apdraudētas personas. Rietumu sabiedroto karagūstekņus, dezertierus no Vācu armijas, ebrejus, kā arī demokrātiski orientētus politiķus un inteliģenci. 44. Gada pavasarī politiskie priekšdarbi bēgļu akcijas sākšanai bija paveikti. Zviedri garantēja materiālo atbalstu laivu ekipāžām, amerikāņi deva naudu. Stokholmā ziedojums vāca arī Zviedru Latviešu palīdzības komiteja. Pēc sūtniecības slēgšanas, faktiski vienīgā Latvijas pārstāvniecība Zviedrijā. Centrālā padome stādīja glābjamos sarakstus. Atlika atrast glābējus. Par bāzes vietu bēgļu evakuēšanai izvēlējās Ventspils apkaimi. Tā bija relatīvi mierīgāka nekā stipri militarizētā Liepāja. Pirmā saorganizējās krasta atbalsta grupa. Bēgļu izmitinātāji, piestātņu ierīkotāji, radiosakarnieki, šifrētāji, šoferi, brīvprātīgi jauni vietējie cilvēki. Grupu vadīja inženieris Artūrs Arnītis. Viņš vienīgais bija centrālās padomes loceklis. Vēlāk mehāniķis Kārlis Frišenfelds, sauc par Frišiņu. Grupa, protams, darbojās nelegāli. Saziņai lietoja šifrus, viltoja aizsargu apliecības, auto norīkojumu zīmes un caurlaides. Bēgļiem bija izkārtotas fiktīvas atļaujas izceļošanai uz Vāciju. Bēgļu identificēšanai lietoja uz pusēm pārplēstas Latvijas skatu pastkartes. Viena puse atradās pie Ventspilniekiem, otra bija jāuzrāda bēgļiem, kad tie ieradās organizētās grupās. Tas tāpēc, ka bēgļu, protams, bija daudz vairāk nekā tikai centrālās padomes izradzēto sarakstos. Otra glābēja grupa bija laivu vīri. Bēgļu pārcēlāji. Lielākoties vietējie jūrnieki un zvejnieki ar saviem peldlīdzekļiem. Krasta grupas šifrētāja Valentīna Lasmane, tolaik Jaunzeme, vēlāk atmiņās viņus izjusti aprakstījusi. Par šiem jaunekļiem runāja kā par mītiskām būtnēm, kas vadīja laivas no sapņu zemes Zviedrijas,
savāca gaidītājus tumsas un šausmu krastā un nogādāja drošībā. Vedēju īstos vārdus nezināja, devēja sagvārdos. Viņiem akli pakļāvās. Laiva simbolizēja glābiņu. Cilvēks ticis uz laivas, bija atbrīvojies no visām zināmajām briesmām un nezināmās atvairīja gluži instinktīvi. Laivas vadītāji bija kā sargeņģeļi. Pirms nokļūšanas sapņu zemes laivās bēgļiem vēl ilgi bija jānīkst šai tumsas un šausmu krastā. Laiva trūka. Vārmes pagasta grīnieku mājās bija ierīkots tā sauktais bērnudārs. Apmetne sievietēm ar bērniem un cilvēkiem gados. Šodien no mājām palikušas tikai drupas, bet toreiz gluži kā bišu stropā. Dzīvojamā māja, klēts, pirtiņa, kūcaugša, sienas čūnis, viss bija bēgļu pārpildīts. Savukārt izrādās pēdējo dzimšanas dienu šeit nosvinēja Karls Skalbe. Arī mākslinieks Niklaus Strunke mita grīniekos, un tieši viņa neuzmanības dēļ šo vietu diemžēl atklāja nacisti. Strunke ignorēja strikto aizliegumu staigāt apkārt. Nacisti viņu notvēra un visiem grīnieku bēgļiem pavēlēja pārvākties uz nometni izceļošanai uz Vāciju. Glābējiem steigšus bija jāmeklē cits patvērums. To ierīkoja bambaļos un vēl vairākās kaimiņu mājās starp Jūrkalnu un Sārnati. Štābu vadīja ventspilnieki Žanis Valdmanis un Rudolfs Ķīsis. Šai pirtiņā, zeltu mājās, bija bēgļu kopgalda pieliekamais kambars un virtuve. Šeit ēst gatavoja gan tam pašam Strunkem un Skalbem, gan pirmā valsts prezidenta kundzei Justīnai Čakstei. Skalbi uz šejien bija atkļuvis tai pašā līnija droškā, ar ko pameta savas vecpiebalgas mājas. Kaut viņam jau grīniekos jubilejā uzdāvināja biļetu uz laivu, prom viņš vēl nebija ticis. Jo apsolītā laiva bija pārpildīta un kapteinis Voldemārs Jurjaks solīja šaut, ja vēl kaut viens iekāps. Kautiņi par vietu laivā bija ierasta lieta. Nereti centrālās padomas laivās pirmie ietrausās citi bēgļi, ne no sarakstiem. Rīdzinieki sev uzskatīja par privileģētākiem, turpretī ventspilnieki vairāk pelnījuši, jo darīja visus praktiskos darbus. Ar laiku arī laivu vīros krājās rūgtums par elites pasažieriem, kuru dēļ laivās netika vienkārši ļaudis. Kuģa krīvs kapteinis Pēters Jansons attiecās uzņemt sociāldemokrāta Bruno Kalniņa ģimeni, jo tad uzklāja nebūšot vietas viņa paša sievai un bērniem. Ar to pašu kuģi brauca cita prominence, senators Mintauts Čaksti. Viņš lika lietā visas savas runas dotības un panāca, ka Kalniņus tomēr paņem. Kapteinis Jansons bēgļus par jūru veda 28 reizes. Taisnības labāk gan jāpiebilst, ka vienu no pirmajiem bija plānots pārvest Mintautu brāli, centrālās padomes līderi Konstantīnu Čaksti. Viņš atteicās. Un par to samaksāja ar dzīvību koncentrācijas nometnē. Dzīvības briesmas draudēja arī ceļā uz laivām. Pārcelšana notika naktīs, ceļi un meži nacistu pilni. Liedaku ķemmēja prožektori un dzīvās patruļas, vietējie SD rokas puiši. Bet, kad daži paši aizbēga uz Zviedriju, nacisti šo darbu uzticēja lietuviešiem. No apmetnes bēgļi lavījās izkliedus. Kāpās gulēja uz vēderu un signalizēja ar piedurknē paslēpu lukturīti. Tad īsā prožektora starp pārtraukumā skrēja uz laivu. Krastā varēja piestāt tikai mazās laivas. Īstās lielās bija noankurotas tālāk jūrā, līdz tām bija jāīrs. Cilvēki savilkuši mugurā neskaitāmas drēbu kārtas. Nevarēja paskriet un laivās bija veltiņi jāieveļ. Ģērbās kā sīpoli gan augstuma dēļ, gan tāpēc, ka bija noliegts ņemt daudz mantu. Prioritāte bija cilvēki. Šai ziņā nepatīkam atšķīrās daudz privātie pārcēlāji, kas bieži vien pāri jūrai veda vien dažus bēgļus, toties ar milzu pārtikas kravām. Zviedri to visu tāpat konfiscēja. Tad jau labāk būtu veduši vairāk cilvēku. Bet galvenā atšķirība – privātie pārcēlāji no bēgļiem prasīja samaksu. Centrālās padomes laivas bija par brīvu. Liellaivās un kuģos bēgļus nobēdzināja zem klāja. Komanda izlikās par zvejniekiem. Līdz rīta gaismai bija jātiek neitrālajos ūdeņos, jo arī jūru ķemmēja gan vācieši, gan vēlāk krievi. Simtiem bēgļu gaibojā krievu aviācijas uzlidojumos. Vēl vairāk jūras patruļas notvēra un atgriez atpakaļ krastā. Īsts glābēja varoņstāsts ir kuģa gulbis liktenis. Ar to veda bijušo saimas priekšsēdi Paulu Kalniņu.
Nacisti kuģi pārtvēra un novirzīja uz Vāciju. Tur visus apcietināja, bet četri komandas biedri izbēga. Pār frontei atgriezās Kurzemē un turpināja bēgļu glābšanu. Trešais nāvīgais ienaidnieks bija daba. Jūrā bieži bija vētras. Izbraucot no Gotlandes, laikapstākļus Kurzemē bija grūti paredzēt un otrādi. Sāpīgākie bija tukšie reisi. Laivas atbrauc, bet krastam klāt netiek. Un evakuācija jau turpinājās visu ziemu. Motori salā slāpa, bet ciešāk pie borta piespiedušās meiteņu bizes bija piesalušas un jāskalda nost ar cirvi. Jo tuvāk kara beigām, jo glābšana kļuva grūtāka. Ziema, laiva un glābēja trūkums un vēl Zviedrijas pēkšņi uzgrieztā mugura. Kaut vienkāršie Zviedri pret bēgļiem izturējās cilvēcīgi, oficiālā vara jau 44. Gada rudenī pārtrauca palīdzību. Vairs nefinansēja laivu degvielu un laivinieku uzturēšanos Gotlandē. Iemesls – Zviedru komunistu presē uzkurinātā kampaņa, kas starp baltiešu bēgļiem esot daudz fašistu. Nu nācās iztikt vien ar pašu un atlikušo amerikāņu naudu. Bet arī tās apguve nevedās. Gan arī trešdaļa amerikāņu finansējuma tika iztērēta par ātrlaivu. Tā izrādījās jūrai nepiemērota un nevienu bēgli ar to neizglāba. Pēdējās kara nedēļās glābšana pārauga paniskā hausā. Pārcēlājs Jurjaks atmiņās rezignēti secina. Valdības vīri bēga domādami nevairs par Latvijas, bet pašu kailās dzīvības glābšanu. Plāni par trimdas valdību bija izčakstējuši. Kara pēdējā dienā, 8. Maijā, nacisti no Ventspils ļauj bēgt visiem, kas spēja. Bet bija jau par vēlu. Jūra – sarkanās armijas pilna. Un pāris dienās evakuācija cieta lielākos zaudējumus. Simtiem nogalināto un atpakaļ atgriezto. Glābdamies paši, ļaudis vairs nedomāja par citiem. Iepriekš sarunāta privātā laiva uz Gotlandi nepaņēma glābēja komandas vadītāja Frišenfeldu. Viņa draugi, Gotlandē jau nokļuvušie Jurjaks un Žanis Fonzovs, izmisīgi sameklēja degvielu un metās Frišiņam pakaļ. Kurzemes krastā viņu signāliem neviens neatsaucās. Frišiņš bija paguvis izglābt savu ģimeni, bet pats visu mūžu palika šaipus jūrē. Frišiņš nebija vienīgais, kas nokļuva Sibīrijas lēģeros. Arī Arturs Arnītis, Žanis Gerge, Valdemārs Mežaks. Osvaldu Billiskalnu un vienu no sekmīgākajiem pārcēlājiem Eduardu Andersonu čeka nošāva. Herbertu Horstu un Andreju Ciekalu nobendēja nacisti. Slavenu trimdinieku enciklopēdiju dzīves stāstos viņu glābēja darbs parasti pieminēts vien dažos vārdos un netieši. Tad un tad devies trimdā. Kaut patiesībā glābēju dzīves stāsti būtu nemazāk pelnījuši, ka par tiem raksta grāmatas. Karš ir nepanesami smags ne tikai tāpēc, ka sēj postu un nāvu. Karš arī liek izdarīt smagas izvēles. Šai karā vieni izvēlējās zvērēt Hitleram, otri – Staļinam. Citi – glābties, bet vēl citi – glābt. Glābējis pļāva acīs abiem tirāniem un kalpoja tikai vienai, vispārākajai idejai – cilvēcībai. Thank you.